Doma laukumā šodien var sastapt desmitiem, varbūt pat simtiem Ziemassvētku vecīšu, kā lai noskaidro, kurš no viņiem ir īsts. Izskatās, ka esmu īsts, vai ne? Man esmu izskatījās. Katram īstam vecītam ir bārdi. Man tādi ir. Īstāks vairs nevar būt. Pats īstākais ir ievedies. Tie pārvēja visi viltvārši. Paskatieties uz bārdu. Aiziet, sajūtiet Ziemassvētku garu. Viens par otru īstāki, lielāki un mazāki Doma laukumā viņi sāk pulcēties jau vismaz stundu pirms gaidāmā skrējiena. Starp vecīšiem daudz ārvalstu viesu. Viņus visus vieno kopā būšanas prieks. Sastaptie studenti no Francijas saka, ka viņu dzimtenē neesot šādu pasākumu. It's fun! Tas ir jautri. It's fun! Pārsteidzoši. Inge! Domāju, ka mums būs labas atmiņas. Esmu pārsalis, bet laimīgi, jā. Kāpēc? Prieks! Tik daudz vecīšu, forši. Un jūs pat arī viena no viņiem. Jā, skriesiet? Skriešu. Skriesim. Skriesim, jā. Kāpēc skriesiet? Priekam. Labdarības dēļ arī. Labdarība, prieks. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 5. Lai gan kādam varētu rasties šaubas, ka visi skrējēji ir Ziemassvētku vecīši, savā ziņā tā arī ir. Viņi visi piedaloties labdarības skrējienā sagādā lielu dāvanu. Šogad Ziemassvētku vecīšu labdarības skrējienā Rīgas starptautiskais Rotary klubs vāds līdzekļus programmai Care Mobile, kas nodrošina bezmaksas medicīniskās konsultācijas bērniem. Šī gada 9 mēnešos sniegtas vairāk nekā 4000 medicīniskās konsultācijas bērniem 40 dažādās vietās Latvijas lauku reģionos. Un tagad to skaitu varēs papildināt. Zando Zobalo, Divorža Pickas, Latvijas televīzija.